Mīļie Rīgas Lutera draudzes locekļi un visi citi labas gribas cilvēki. Iespējams, jūs esat dzirdējuši par lēmumu Rīgas Lutera draudzē atcelt visus publiskos pasākumus, tajā skaitā dievkalpojumus. Varētu jautāt, kādēļ tik radikāli soļi tiek sperti. Pirmkārt, sociālā distancēšanās, par kuru pēdējā laikā aizvien vairāk tiek runāts, protams, nenovērsīs vīrusu izplatību, cilvēku saslimšanu, taču sociālā distancēšanās spēj šo procesu palēnināt. Un mūsu situācijā tas ir ļoti svarīgi, jo tā vietā, lai saslimtu nosacīti īsā laika periodā diezgan daudz cilvēki, tad sociālās distancēšanās gadījumā šis pats cilvēku skaits saslims pakāpeniskāk. Tādā veidā nenoslogojot uzreiz mūsu valsts medicīnas sistēmu un ļaujot piekļūt vajadzīgiem resursiem un palīdzībai tiem cilvēkiem, kuriem tā būs akūti nepieciešama. Otrs iemesls ir tas, ka nav noslēpums uz daudziem draudzes rīkotiem pasākumiem nāk arī vecāka gadagājuma ļaudis, mūsu draudzes seniori. Un mēs zinām, ka seniori ir viena no šīs slimības riska grupām, un tādēļ mēs nevēlamies dot iespēju senioriem riskēt ar savu veselību, viņiem pārvietojoties sabiedriskajā transportā, piedaloties šajos kopējos pasākumos, jo mūsu seniori ir tā cilvēku grupa, kas patiesībā būtu jāaizsargā visvairāk. Un tā iemesla dēļ es arī aicinātu, ja mēs vēlamies būt noderīgi un izpalīdzīgi šajā laikā viens otram, iespēja robežās apzināties, kur mūsu tūmā dzīvo, kādi vecāki ļaudis, vai viņiem gadījumā nav vajadzīga palīdzība, kaut vai aizejot uz veikalu, atnesot pārtiku, lai viņiem pašiem nav jādodas ārā publiskās vietās, tur, kur ir daudz cilvēku. Un, protams, visbeidzot, labākais veids, kā mēs varam palīdzēt viens otram, ir būt savstarpējās aizlūkšanās, atbalstīt vienam otru un tajā skaitā joprojām atbalstīt draudz darbu, kas notiek, aizvien notiks, bet netik daudz varbūt redzamā klātienes veidā, bet drīzāk virtuālā vidē, interneta vidē. Mācītāji turpin darboties, atgādina tikai, ka joprojām ir iespējams sarunas ar mācītājiem, konsultācijas, pastorālas sarunas, jūs varat mūs sazvanīt, jūs varat rakstīt e-pastu. Un izmantosim šo laiku, lai būtu kopā viens ar otru savās domās, savās aizlūkšanās un praktiskā palīdzībā. Paldies jums! Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Svēto rakstu vārdi saka, ka svētīgs ir tas cilvēks, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki apklāti, tādēļ mēs vienosimies kopīgā grēku sūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu
ka varu atgriezties. Āmen. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, ir apžēlojies par mums un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību un klātbūtni mūsu dzīvēs. Mēs pateicamies, ka Tavs vārds joprojām mūs sasniedz daudzos un dažādos veidos, arī šajā brīdī. Lūdzam, Kungs, lai tas mūs uzrunā un piepilda ar Tavu patiesību un spēku caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mīļie draugi, šodien nelielām pārdomām mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 5. Nodaļā, kur no 1. Līdz 5. Pantam apustulis raksta šādi. Tā nu starp mums, ticībā attaisnotajiem un Dievu, ir iestājies miers caur mūsu Kungu Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlastību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Bet ne par to vien mēs lepojamies. Mēs lepojamies arī ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību, izturība uzticību Dievam, uzticība Dievam cerību, bet cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Āmen. Mīļais Dievs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis pie Tava vārda. Mēs patiešām lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Apustuļa Pāvila apgalvojums, kas starp mums un Dievu beidzot ir iestājies miers, automātiski ietver sevi atziņu, ka iepriekš starp cilvēkiem un Dievu pastāvēja konflikts. Un kā jau to visticamāk zinām paši no savas pieredzes, konfliktā vienmēr ir vismaz divas pretējās puses. Tie ir atšķirīgi viedokļi, atšķirīgi mērķi, atšķirīgas izpratnes. Parasti konfliktos neiztikt arī bez aizvainojuma, netaisnības izjūtas, dusmām un tādēļ arī otras puses apsūdzēšanas negodīgumā, ļaunprātīgos nolūkos, vienaldzībā, nolaidībā un tamlīdzīgos pāridarījumos. Ļoti bieži, jebkurš konflikts beigās tiek noreducēts līdz upura un vajātāja attiecību paradigmai. Es esmu labais, un man tiek darīts pāri. Viņš ir sliktais, viņš ir jāsoda. Es tikai aizstāvos pret netaisnīgiem pāri darījumiem. Ja Pāvilam ir taisnība, un starp cilvēkiem un Dievu ir pastāvējis konflikts, un kādu cilvēku apziņā visticamāk pastāv joprojām, tad man personīgi nav nekādu šaubu, ka mēs cilvēki pārstāvam to konfliktējošo pusi, kas jūtas kā upuris, kuram dar pāri, kurš ir aizvainots, ka neseņem to, kas viņa prātam pienākas. Varētu jautāt, kādēļ es atļaujos tā sacīt.
Padomāsim, kā mēdz veidoties attiecības starp cilvēkiem un Dievu. Mums dzīvē ir noteikti plāni, noteiktas vēlmes, noteikti izpratni par to, kas ir labs, kas slikts, ko mums dzīvē vajag. Mēs cītīgi cenšamies to sasniegt. Paši. Brīžiem mums veicas, brīžiem netik ļoti. Tad mēs iedomājamies, ka ir taču arī Dievs, kurš varētu palīdzēt, jo viņš taču parasti palīdz, ja viņu palūdz. Un tad mēs cītīgi cenšamies apgūt dažādas garīgas tehnikas, metodes, prakses, darbības, lai Dievs atsauktos mūsu vajadzībām un lūkšanām. Brīžiem mums veicas, brīžiem netik ļoti. Un jo ilgāk mēs dzīvojam un jo vairāk mums ir vajadzību, jo biežāk mēs piedzīvojam, ka viss nenotiek gluži tā, kā mēs esam iedomājušies. Un laika gaitā mēs iespējams aizvien vairāk un vairāk apvainojamies, kad Dievs mūs nedzird, ignorē un varbūt pat ir novērsies no mums. Un mēs pamazām kļūstam par pretiniekiem, visticamāk ne jau gluži apzinātiem un atklātiem, kā jau daudz un dažādu konfliktu situācijās, ārēji mēs izturamies kā parasti pieklājīgi, puslīdz draudzīgi, taču iekšēji jūtamies nomākti, aizvainoti un nelaimīgi. Un lieki piebilst, ka šādā stāvoklī daudzi cilvēki aizvada patiešām ilgu savas dzīves gadus, gan attiecībās ar Dievu, gan ar līdzcilvēkiem. Un tad jebkurš izlīgums, jebkura konflikta atrisinājums, mēs zinām, tiek piedzīvots un uztverts kā milzu atvieglojums un labā vēsts. Pāvils kaut ko tādu piedzīvoja savās attiecībās ar Dievu. Un redzēja to īstenojumies pie daudziem, daudziem citiem. Bet šeit svarīgi tātad apzināties, ka, lai mēs piedzīvotu mieru un izlīgumu ar Dievu, mums vispirms ir jāpamana pirms tam pastāvošais konflikts. Kā pats apostols to raksturoja, mēs, būdami Dieva ienaidnieki, guvām izlīgumu ar Dievu viņa dēla nāvē. Šeit vietā, protams, būtu jautājums, kādēļ Jēzus nāve cilvēku un Dieva attiecību dinamikā izrādījās tik izšķiroša. Mums ir jāierauga, ka vēršanās pret Jēzu, viņa apsūdzēšana, apcietināšana, spīdzināšana, nonāvēšana, tā bija vēršanās pret viņa vēstījumu par Dievu un tām iespējamām sekām, kas iestātos, ja cilvēki tiešām sāktu domāt par Dievu tā, kā to mācīja un iemiesoja Jēzus. Proti, ka Dievs ir mīlestība, piedošana, līdzjūtība, labvēlība, ka tas viss attiecas uz ikvienu un neizslēdz nevienu. Dievs nav un nevar tāds būt. Tas bija Jēzus krusta nāves galvenais vēstījums, ko centās pateikt Jēzus nonāvētāji. Un tu, Jēzu, nemaz nevari runāt Dievu vārdā, jo Dievs nekad nav bijis ar tevi. Viņš tevi ir pametis, tāpat kā viņš ikdienas dažādos veidos pamet arī mūs visus. Lūk, man liekas, arī daudz konfliktu neglītākā izpausme. Atriebība, neusticēšanās, vēlēšanās nodarīt sāpes. Un uz brīdi jau varbūt likās, ka cilvēks šajā konfliktā ir uzvarējis. Ar Jēzus nogalināšanu, gluži kā ar vienu šāvienu, nošaujot divus zaķus, gan vēršoties pret mīloša Dieva tēlu, gan sodot Jēzu par šādu sludināšanu. Taču mēs arī zinām,
negaidīto turpinājumu un situācijas atrisinājumu. Tas, ko vēlāk Jēzus pirmie mācekļi aprakstīs kā augšāmcelšanās pieredzi, liks nepārprotami apjaust, ka īstenībā Dievs nekad Jēzu nebija pametis. Vienmēr ir bijis klātesošs un Jēzus personu un viņa dzīvi piepildošs. Un ka tieši tādēļ Jēzum bija visas tiesības runāt un sludināt Dievu vārdā. Un tieši tādēļ viņa vēstījums ir patiess. Dievs ir mīlestība. Un viņa mīlestība attiecas uz ikvienu cilvēku šajā pasaulē. Jā, nevienmēr mūsu dzīvē notiek tieši tas, ko esam izfantazējuši vai izplānojuši. Taču tas nekādi nemaina, neatceļ un nav pretrunā ar Dieva labvēlīgo attieksmu un nodomu mūsu dzīvēs. Lūk, piedzīvot šādu atskārsmi arī nozīmē ticēt un piedzīvot izlīgumu un mieru ar Dievu. Saprast, apzināties, apjaust, ka Dievam vienmēr uz mani ir bijis labs prāts un nekad nav bijis savādāk. Tas esmu bijis es, kas dzīvoju kādā iedomātā konfliktā ar Dievu. Atceramies gluži kā Jēzus līdzībā par pazudušo dēlu. Tēva mīlošā attieksme pret saviem dēliem nemainījās no līdzības pirmā līdz pēdējam vārdam. Tie bija abu dēlu pārdzīvojumi, pārliecības un pārpratumi, kas piedzīvoja dramatiskas izmaiņas līdzības ietvaros. Ne jau tēva attieksme. Tad lūk arī Pāvils bija izdzīvojis tieši tādu pašu attiecību dinamiku. Caur Kristus dzīvi, nāvi un augšām celšanos viņš raksta, mēs ticībā esam iemantojuši ceļu, uz šo žēlastību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Ticība, jeb uzticēšanās Dievam, Dievu mīlestībai, kļuva par ceļu, kas Pāvilu aizveda līdz žēlastības pieredzei un iedeva arī cerību nākotnē, aizvien lielākai un skaidrākai Dievu godības piedzīvošanai. Pāvils šeit saka, tas ir kaut kas, ar ko mēs tiešām varam lepoties. Burtiski lielīties, priecāties. Es ceru, gan jau būsim piedzīvojuši tādas reizes un brīžus dzīvē, kad ar mums ir noticis kaut kas ļoti, ļoti labs. Mēs zinām, tādās reizēs ir grūti to paturēt pie sevis. Gribas ar kādu padalīties, pastāstīt, jā, palepoties, palielīties ar piedzīvoto. Taču apustulis apzinājās, ka izlīguma un miera iemantošana attiecībās ar Dievu ir ne tikai vērtīga pieredze pat par sevi, bet tai ir arī tālāks un plašāks izstarojums uz visu cilvēka dzīvi kopumā. Tādēļ apustulis raksta, nevien par to mēs lepojamies. Mēs lepojamies arī ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību. Izturība uzticība Dievam cerību. Bet cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Pāvila doma, man šķiet, ir pietiekami vienkārši. Agrāk mēs mēdzām lepoties ar saviem veiksmes stāstiem un panākumiem, jo to pamatā bija mūsu pašu pūliņi. Vai nu mēs cītīgi strādājām paši, lai to sasniegtu, vai arī caur lūkšanām un dažādām tehnikām centāmies ietekmēt Dieva palīdzību. Bet tā vai citādi mēs dabūjām gatavu to, ko gribējām. Tā bija agrāk. Tagad
tagad mēs zinām par Dieva beznosacījumu mīlestību, kas līdz galam ir apliecināta Kristus nāvē. Tagad mēs uzticamies viņa labvēlībai neatkarīgi no tā, vai mūsu sapņi un fantāzijas piepildās, vai nē. Pateicoties Kristum, mēs zinām, Dievs ir labs arī pret mani, jebkurā dzīves situācijā, lai kas ar mani notiktu. Tādēļ tagad mēs varam lepoties arī ciešanās, pārbaudījumos, izaicinājumos, jo mēs esam pārliecinājušies, kopā ar Dievu var izturēt jebko, var iziet cauri jebkam. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Nevien šo pieredzi mums vairs nevar atņemt. Nekas to vairs nevar apšaubīt. Un kā Pāvils šajā pašā vēstulē rakstīs pāris nodaļas tālāk, es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīve, ne eņģeļi, nedz varas, nedz tagadne, nedz nākotne, nedz spēki, nedz augstumi, nedz dziļumi, nedz cita kāda radīta lieta mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzu mūsu kungā. Tas līdzinās divu mīlošu cilvēku kopdzīvei. Viņi priecājas viens par otru klātbūtni savstarpējās mīlestības dēļ, savu attiecību dēļ, nevis tādēļ, ka visu laiku notiek tikai labas un patīkamas lietas. Dzīve, ja tā varētu sacīt, ir tikai fons viņu mīlošajām attiecībām. Un patiesībā dzīves grūtības un izaicinājumi viņus tikai vēl vairāk saliedē, sniedz vēl lielāku pārliecību, ka tikai kopā turoties ir iespēja izturēt un nodzīvot jēgpilnu dzīvi. Tā varbūt pavisam vienkāršot izsakoties, Dievs nav mafijas krustēvs, kura labvēlība jāiegūst, lai pavērtos dzīves iespējas, lai dzīvē izsistos uz augšu. Viņš nav arī sulainis, kura uzdevums ir izpildīt mūsu vēlmes un pavēles. Viņš ir mīlošs līdzgaitnieks, ar kuru kopā ejot, grūtības ir vieglāk pārvaramas, pārmaiņas un izaugsme kļūst iespējama un dzīve iegūst dziļāku jēgu un prieku. Āmen. Un mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs debes Tēvs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību, par Tavu klātbūtni, par Tavu vadību. Par to, kā Tu esam varējuši piedzīvot savā dzīvē līdz šim brīdim. Kā esam varējuši to apzināties līdz šim mirklim mūsu dzīvē un šajā pasaulē kopumā. Tu esi bijis
un aizvien esi līdzās mums visiem gan vieglos, gan grūtos brīžos. Jā, iespējams arī šie laiki ir tieši tādi, kuriem daudziem no mums būs jāiet cauri, grūtību un izaicinājumu pilni. Bet mēs uzticamies Tavai labvēlībai. Mēs uzticamies Tavam labajam prātam pie mums, Tavai mīlestībai, kuru Tu esi apliecinājis līdz galam Jēzus Kristus dzīvē, nāvē un augšāmcelšanā. Mēs lūdzam, Kungs, dod mums šo iekšējo drosmi, paļāvību un uzticēšanos. Iet cauri dzīvei tādai, kāda tā ir. Apzināties, ka ikdienas dzīvojam no Tavas labvēlības, no Tavas svētības. Dzīvojam no Tavas klātbūtnes par spīti visam, kas bieži vien notiek ap mums un mūsos iekšā. Mēs gribam Tev uzticēties. Mēs gribam Tavai žēlastībai novēlēt arī visus tos cilvēkus, kuri piedzīvo kādas īpašas grūtības, pārbaudījumus, zaudējumus, jā, varbūt arī pat bezcerību un izmisumu. Mēs lūdzam, Kungs, Tev par visiem tiem, kas mums pašiem ir tuvi un dārgi, kuru vārdus mēs šajā brīdī nesam savās sirdīs, bet lūdzam, kā parasti arī par tiem, kas mums kā draudzē ir uzticēti. Tādēļ Tavai žēlastībai šajā brīdī mēs novēlam Artu, Svetlānu, Gitu, Sanitu, Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Daci, Gustu, Daini, Ingu un Terēzi, Uģi, Ivitu, Ešliju, Inesi, Žani un Kristīni, lūdzam par Larisu, Daci un Kati, kā arī pieminam Tavā mūžībā sauktos Lauru Lisovsku un Ernu Griķi, un vēl daudz citus, kuru vārdu šajā brīdī zinām tikai mēs katrs pats. Mēs lūdzam, Kungs, Tavu klātbūtni mūsu zemei un tautai, mūsu baznīcai un draudzei. Mēs lūdzam, ka mēs aizvien varam apzināties, kas ir mūsu garīgās mājas, kas ir tā vieta, kurai mēs piederam, kas ir tā vieta, kas dod mums spēku, kas ir tie cilvēki līdzās, uz kuriem varam paļauties, kas ir Tava vārda klātbūtne, kurā aizvien varam smelties. Tavu spēku, Tavu žēlastību. Visu, kas mūsu dzīvē vēl ir nepieciešams, to mēs izlūdzamies Tev caur tiem vārdiem, kurus Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie draugi, šajā brīdī, varbūt kā ierasts, dievkalpojumā, svētbrīdī, daži ziņojuma vārdi, proti mēs aizvien esam ceļā uz lieldienām, mēs nezinām, vai mums būs iespēja noturēt lieldienu dievkalpojumus, zaļo ceturtdienu, lielo piekdienu, pašas lieldienas. Mēs to nezinām, bet labā ziņa ir tā, ko mēs esam jau līdz šim vienmēr piedzīvojuši, ka lieldienu svētki ir allaž mainīgi baznīcas kalendārā. Ja gadījumā mums neizdosies šo svētku svinēt klātienē, tad mēs tos varēsim vienmēr pārcelt mazliet vēlāk kalendāra ietvaros. Un svinēt pa visiem kopā
un priecāties un domāt par šiem svētkiem, tad, kad mums būs iespēja sapulcēties visiem atkal vienu vietu. Bet, kā jau sacīts, draudzes darbs turpinās. Pirmdienu vakaros mācītāji turpina diskutēt savā starpā par svarīgām teoloģiskām tēmām. Šīs diskusijas jānotiks bez auditorijas iesaistas klātienē, bet mēs šīs diskusijas filmēsim un darīsim jums pieejams interneta vidē. Tāpat arī atgādinām, ka dažāda veida kazuālijas svētdarbības respektīvi ir iespējams tikai tiešām ārkārtējas nepieciešamības gadījumā, bet par visiem jautājumiem, kas ir saistīti ar jūsu garīgo dzīvi, ar jūsu garīgajām vajadzībām, mēs lūdzam sazināties ar mums telefoniski vai rakstīt e-pastus. Tuvāk informācija par visu, protams, ir iegūstama mūsu draudzes mājaslapā, Facebook kontā un visur citur internetu vidē, kur mūs vien var redzēt un dzirdēt. Paldies jums visiem par jūsu pacietību, par jūsu izpratni. Būsim savstarpēji izpalīdzīgi un savstarpēji atbildīgi. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.